Re, viss ēters ir te! Finiša taisna jau pavisam tuvu. Rītvakar beigsies jau 9. Sabiedrisko mediju labdarības maratons Dod 5, kura mērķis šogad ir atbalsts Ukrainas bērniem Latvijā. Kā jau katru pievakari šajā laikā pieslēdzamies stikla studijai Doma laukumā, kur kopš 16. decembra rīta strādā Radio 5 kolēģi. Lūkosim, kā ziedojuma summa augusi šajā dienaktī. Labvakar, kolēģi! Labvakar, sveicieni no stikla studijas Doma laukumā. Līna Samsonova, Edgars Vilcāns un Marta Grigala. Mēs šeit atrodamies jau 6. dienu un šeit Dod 5 stikla studijā mums atlicis nedaudz vairāk par diennakti. Bet Tomam Grēviņam ir jāmēro vēl viens maratons tepat Rīgā. Savukārt ultrariteņbraucējs Arvis Sprūde ir ceļā uz pasaules rekordu par garāko nobraukto distanci uz velotrenažera labdarības maratona laikā. Viņa mērķis bija nobraukt vismaz 3200 km. Līdz šim brīdim Arvis jau ir pieveicis 2700. Un to visu mēs daram viena mērķa vārdā – savākt pēc iespējas vairāk līdzekļu, lai palīdzētu Ukrainas bēgļu bērniem Latvijā. Kā mums šodien pastāstīja Ziedot LV, tad šodien saņemti jau 340 palīdzības pieteikumi, vairāk nekā 500 ukraiņu bērnu, pasauģu un jauniešu pamatvajadzību nodrošināšanai. Bet tagad ir tas brīdis. Kad ir laiks noskaidrot, cik tad ir saziedots līdz trešdienas 21. decembra vakaram. Un tā tad labdarības maratonā Dod 5 līdz šim esam saziedojuši. Tā, 401,470 eiro. Urā! Mīš, jums paldies! Yes. Tas tiešām ir fantastisks skaitlis un es ceru, ka mums izdosies to palielināt. Vairāk nekā diennakts ir atlikusi, rīt jau tiekamies pēc panorāmas tiešraidē un noteikti vēl pirms tam. Mīš, paldies jums! Paldies arī jums, lai daudz enerģijas un gandarījumu par paveikto šovakar un rīta maratonu pēdējā dienā. Tātad šobrīd saziedoti 401,470 eiro. Atliek vien novēlēt, lai ziedojumu plūsma, labas domas un, protams, arī laba mūzika neapsīkst.